Labdien! Kāds brālis mācītājs stāsta savu piedzīvojumu. Viņš saka, stāvis rindā pēc pases, un tai pašā rindā stāv kāda ticīga sieviete, un viņa sāk liecināt citai par Kristu. Viņas balss tāda bija ļoti tāda dievbīga, tāda īpaši maiga, un tāds ārējais izskats arī ka pilnīgi liekas eņģelis miesā. Un viņa jautā sievietei, jūs domājat, ka jūs esat kārtīga sieviete? Viņa tā sieviete skatās, jā, nē, tā nedomājat. Ziniet, ko Dievvvārds saka? Jūs esat nobalsināts kaps un jūsos atrodas kauli. Ziniet, ko Dievvvārds saka par mani? Es esmu Dieva bērns. Bet ko Bībele saka par jums, jūs gribat zināt? Viņa saka, jā, jūs esat velna bērns, un jūsos dzīvo ļaunie gari. Un jums no viņiem ir jāatbrīvojas, un no viņiem atbrīvoties tikai varat, kad jūs atnāksiet pie mums uz draudzi un pieņemsiet Jēzu Kristu. Un tu zini, viņš tā skatās uz to visu, un te pēkšņi, kas notiek? Šai te rindai garām paiet vīrietis un iet pie durvīm, kur sēdēja cilvēki, kurš atbildēja par pasēm. Un viņš tas cilvēks saka, atvainojiet, es tikai uz 1 minūtīti, man ir īsts jautājums. Un tu zini, no tās dievbijīgās svētās sievietes kaut kas notiek, kaut kāds izmaiņas. Liekas, tā nimfiņa, kas viņai bija, viņa aiziet iekšā, tie spārniņi, kas viņai bija, saliekās, un te pēkšņi kaut kas cits izbrauc, radziņi, liekas asti, un te viņu pārvēršās savā sejā. Kur tu līdīsi rindas priekšā? Viņš saka, man tikai īsts jautājums. Viņa saka, mums šeit visiem ir īsts jautājums. Stājieties rindas galā. Un viņš tāds atvainojas, aiziet rindas galā, nostājās un lēnītēm aiziet prom. Un te viņa tā kā iekarsusi, atlapst un saka, par ko mēs runājam? Pareizi. Jums ir vajadzīgs Jēzus Kristus. Un tu zini, kad brālis skatījās uz to visu, viņš saka, labi, ka es nesāku arī tur klāt iet un kaut kā palīdzēt tai māsai, es arī būtu kritis tādā pašā kaunā. Zini, šodien tas kungs, viņš mums māca, ka mums ir jābūt cilvēkiem, kur ir atklāti Dievu priekšā, kuros dzīvo Dieva gars, un tie cilvēki, kuri šodien evaņģēliju sludina ne tik ar vārdiem, bet kā ar savu dzīvi un ar savu attieksmi. Man arī, ka mēs lasām Lūkas evaņģēlijā 12. nodaļā un 2. pantā, te ir rakstīts. Bet nekas nav apslēpts, kas netiks atklāts, un nekas nav nezināms, kas nenāks gaismā. Mīļais Dievs, tu esi teicis šo te vārdu. Tu teici, ka viss kādreiz atklāsies, un ļoti ļauni, ja tas atklājās cilvēku acu priekšā, tas mans iekšējais, neizmainītais cilvēks. Dievs, es tev lūdzu palīdzi, lai tiešām mēs dzīvojam garā, mēs rīkojamies tā, kā tavs vārds saka. Es tev lūdzu, Dievs, lai mēs esam gaisma šai pasaulē, lai mēs esam sāls, lai tiešām šai sālī ir spēks. Es tev lūdzu Jēzus vārdā, lai citu cilvēku dzīves mainās, lai mūsu evaņģēlis ir efektīvs. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Dievs svētīt tev šo dienu. Visu labu!